Ne, nelādzi jūtos, ja es nebraukšu. Ja. Visu laiku ir brauc, tie centrālā padomu, tad es atteikšos. Mēs jau bija paņemti uz āķi, uz Čeku jau zināja, ka mēs braucam. Zinu. Un es nezinu, kas bija noticis, kādas čakras atvērās, un tev sāka stāstīt visu to. Es tādu kādreiz padomu, ar viņiem kādam ienāk prātā, kā viņi tikuši pāri un kas viņi sēls. Līdz ar pirmajām siltajām pavasara dienām Ēriks Tomsons strādā siltumnīcā, nevarot sagaidīt, kad varēs iestādīt tomātus. Jāstādē, visi jāpiestādi tomātus iekšā un salātus tagad jāstādē. Pirms dažiem mēnešiem Valmierietis nosvinēja 100. Dzimšanas dienu. Sveicēja līdz ar laba vēlējumiem cildināja viņa pašaizliedzīgo rīcību otrā pasaules kara gados. Slepus laivās uz Zviedriju aizveda 100 bēgļu, tostarp politiskās elites pārstāvjus. To nav arī stāstiem uzrakstīt, kas gāja pāri visu manam mugurē. 1944. Gada vasarā jaunekli, kurš Ainažu jūrskolā tikko bija izmācījies par kuģu mehāniķi, nosūtīja strādāt uz Mērsraga ostu. Bija vācu okupācijas laiks. Ēriks ar draugu Žani Fonzovu sprieduši, ka jātiek prom uz Gotlandi. Jau gatavojuši laivu, līdz satikuši divus vīrus no Latvijas centrālās padomes, kas cīnījās pret okupāciju. Vīri viņiem piedāvāja palīdzēt nogādāt bēgļus pāri jūrai. Tas bija bīstami, vācieši uzmanīja, lai cilvēki nebēgtu. Matos neiet vairāk, uz priekšu jātiek vēl zēģelu augšu. Zēģelu uzāk, tas ir tikai kā baltais karuks jūrā, tu var redzēt. Pārbalsam pārnam, kuģi ceļam skatās nākās karavāna ar karkuģiem. Viens karkuģis pagriež degunu pēc mums un nāk pie mums. Visu pafiksam, šneller augšā visu uz to karkuģi. Un tur bumu iekšā tādī laivā nogremdē un mūsu uz Vāciju. Ēriks Tomsons pāri jūrai devās 8 reizes. Bēgļu laivas bija pārpildītas. Un tie kofi ir vesels kalns aizmugurē. Un tā laiva vietā un smeļās pāri ūdens. Iet un smeļās pāri, un tie viņi paliek lielāk ar vienzi. Es neko šie gāju tāds dzūšīgāks, viens gāju tur pretī. Komanda kofers par bortu. Vai tur mani zelts iek, tu mani sudrabs iekšās, visu bagātīju mani, kā es dzīvošā Zviedrijā, vai manā raudzi. Nu, kā jūs gribat, tur iekšā dibenā vai krastā tik dzīvi. Arī viņš būtu palicis Zviedrijā, taču 1946. Gadā viņu pierunāja vēlreiz palīdzēt pretošanās kustības dalībniekiem. No Gotlandes uz padomu Latviju nogādāt rāciju un britu izlūkdienesta savervēto Rihārdu Zandi. Naudu, kas tur sola laimīgas vecumdienas, kas tur ko visi lai pārceļ Latviju, jā, visi to redzstacīzi. Es domāju, johaidī, tā ir baigās riskazi, jo visu krasi bija. Krievi apsardz visu. Žanīs saka, neko, kas lai tas Zandītis pats atstāvētā aparādzi. Braukšām apakaļ apdīvi. Nelādzi jūtos, ja es nebraukšu. Ja. Visu laiku ir brauc, tie centrālā padomu, tad es atteikšos. Beigās, ne, brauks, atzīvi. Viss kā malā tāda kā elektrības iziet caurzi. Savu dzimto zemi, ka nav bijis kā 3-4 gadzi. Latvijas priedus un viss tevi. Ejam, zinu, kas nu būs, kas būs, kas būs, kas būs. Aiziet pie Zandas tēvu mājas, Zanda cita pie durīm. Tēvs tāt, kas tur ir? Rihārdu, tu atbrauc. Nu, ko tu dēls esi izdarījis? Nu, ko tu dēls esi izdarījis tagad? Un vai manā šitādi, man palika nelabs. Un tā sākās visu tās jāzika. Mēs jau bija paņemti uz āķi.
Padomu čekisti zinājuši, ka krastā izsēdusies ārzemju spiegu grupa. Beigļu laivu satiksmi atbalstīja Zviedru izlūkdienas. Zviedru kara flotes sardzes komandieris Visbijā kapteins Artūrs Johansons palīdzēja laivu apkalpēm, deva degvielu, pretī saņemot ziņas no okupētās Latvijas. Bijuši divi raidītāji, viens iedod Zandem un otrs personai, kur dēvējuši par hercogu Jēkabu. Tomēr vīriem radiosākars nav izdevies nodibināt. Nu, te Rīgā nevar tādu seansu taisīt. Tur uzsvērēja kaut kā tā ķērā visu riņķi. Tam lezdiņām bija vasarnīca Jūrmalā. Aizbraucam uz vasarnīcu. Un tagad ir noteiktā laikā, pūkšņi četros punktā, vai ne? Viens otru izsauks, ir tādi norunījiem. Es nebija par radīt, bet es sekoju līdz tā lietai. Tā pūkšņi četros taisno seans Jūrmalā. Uzreiz tā lezdiņkundas tās. Vai, puiši, mājas aplenci, piliela čekistiem automātiem, zini. Bet čekisti uz pareizo ielu, vai ne, bet tie kā mugurām pret mums, zini. Nebija trāpījuši pareizo māju, zini. To māja aplenci, un mēs palikām neaplenkti. Mēs portfeļos iekšā tos aprāts, tāds smuk, kāda portfeļa bija, ko ielikt. Mēs paņem to ārģidītāju, tos antenas, un Rīgumāls vilcienā iekšā. Zanda esot vācis ziņas par ekonomisko stāvokli, par padomi armijas izvietojumu. Kaut ko prasīja zi, vietējiem, kaut ko uzzināja par to lodas lidlauku, zi, to izstāstīja, tad bija zināms. To, kas te bija pie Rīgas, tie jau bija zināms pilu, vai ne, un tā. Es neinteresēju, nepiedalījos ziņā. Čekisti Thompson apcietināja Rīgā uz ielas 1947. Gada rudenī. Un es eju pa ielas, bet cienēju vienu restorānu, un man tāda jocīga sajūta, kā aiz muguri kaut kas man būtu. Tāda bailes man nebija, bet tāda sajūta. Zin. Un tā ir, ka es padzēru kefīru, vai ne, un tāda maizīga kaut ko noēdēja ārā. Un kā iepaturīja mārā, divi puiši, kāds pie savas rokas ir šitā te paņemat cieni. Un interesanti, es biju tā, viņi jau zināja, man, ko es runājis un ko darījis, jo es biju, spiegs bija jau visu laiku sēdējumus pēc muguras. Tā kā tas ir visi, ko es runājis, visi viņi zināja tie. Un es biju pateicis, ka es dzīves rokā nedošos čekaizī. Es to visu laiku skandināju, tas nodevēja sazīnāju to, ka es jau singas vecis, kad tā būs. Aizved uz Valsts drošības komiteju, tā saukto stūra māju Stabu ielā. Ieved iekšā tāda skaistā lielā istabā un sēžas džentelmenis man priekšā. Šripstīt un viss tāds olīd apģērbies gados tāds, gadu 50 kaut kur. Thompsons, jā, Thompsons. Nu, ko jūs pazīstat? Nosaucat savas paziņas. Es sāku, nu, Kalniņš, Ozoliņš, Bērziņš, Apiņš, Apsīts. Un šis redz, ka es cūkoju, zinu. Es parādījām pirksts, zinu. Divi večārā un ierau man tādā istabiņa iekšā, zinu. Apsūdzēju par spiegošanu, ka es spiegojis Zviedrijas labā, zinu, kaut kādu Angļu labā, zinu. Uzzināju, ka tāds Johansons Zviedrijā, tas organizēja visu to braukšanu, zinu. Un tas bija sakarā to te inteliģentu servisu, to Angļu to spiegu dienas. Jo Anglijā vajadzēja tās ziņas vairāk kā Zviedrijā par to Krievijas stāvokli, kādu Krievijas stāvokli. A, B, viss, es to moru zināšu. Divi īs, divi gari, un kaut kur sit par radiatoru, tā tikai. Un es sāku atbildēt, zi. Un notika saruna, zi, un pateic, ka Roberts ir nodevējis, tas, zi. Lai es zinātu, ka ir nodevība, ka viss ir zināms, čekai, zi. To man pateica Maurus tā te. Un pēc tam es sāku sāstīt visu, kā bija, zi.
Zandi, Tomsonu un vēl 29 cilvēkus, kuri bija ar viņiem saistīti, tiesāja PSRS Valsts drošības ministrijas sevišķā apspriede. Arhīvos ir vairākas čekas lietas. Ērikam Tomsonam piesprieda 25 gadus stingra režīma nometnē Noriļskā. Pēc Staļina nāves sodu samazināja par 10 gadiem un 1957. Gadā ļāva atgriezties Latvijā. Padomju režīms represēja visu Tomsonu ģimeni un radus. Pēc atgriešanās no Sibīrijas viņa dzīvoja kā zem palielināmā stikla. Bija jāuzmanās, ko runāt, jo vienmēr blakus varēja būt čekas ziņotājs. Par savu dzīvi pirms Sibīrijas Ēriks Tomsons ilgu laiku nestāstīja pati ģimenei. Es jau nedrīkstēju izliekt, es biju maziņš un mēls, bija cieta viena, cieta tik zināja, ka es biju sliktais un biju Noriļskā projām. Meitenes izaug lielas un nezināja, kur kas bija darījis. Ne. Daiga nezināja, ne dats, zināja, kas es biju. Es tik šķiet, ka jūrnieks un braucu pa jūru. Tos viņi zināja, bet ko es braucu bēļu sēles pārtu, tas bija mūtas vaļā, ka to bija zināja. No pašām tādām agrām bērnības atmiņām, tad es kā pirmklasniece vai varbūt nu, drusku tāda vecāka jau, šad un tad mums piebrauca Volga pie vārtiņiem. Iznāca ārā, no Volgas izkāpa ārā pāris vīrieši, izsauca ārā tēti, un mamma teica, jums nav jāskatās pa logu, ejiet projām. Viņa jau zināja, kas tie tādi ir pa cilvēkiem. Nepār, protams, čekas darbinieki. Un to es atceros, kāda viņi izskatījās, kā viņi ienāca un kā viņi kaut ko tā kā iesāka runāt. Un tas jautājums bija, Tomson, ko jūs darat? Nu, kā jums iet tagad? Tikai tad, kad man bija 20 gadi, vairāk 21, vienu reizīti tētis bija atbraucis man pretī uz akadēmiju, uz Jelgavu. Un mēs braucām kopā abi mājās, un es nezinu, kas bija noticis, kādas čakras atvērās, un tev sāka stāstīt visu to. Un tās divas vai trīs stundas līdz Valmierai tika izstāstīts laika periods no viņa, teiksim, viņa 25 gadiem līdz manai piedzimšanai. Tas bija 81. 82. Gads. Kad sākās atmoda, ciemos ieradās kāds vīrs. Vīrietis bija no Austrālijas, un tas izrādās bija pārceltais mazais puisītis, kur tētis bija turējis zem lielā lietus mēteļa. Un tad viņš teica, ja viņš domājas ir tā, ja viņš izdzīvos, tad viņš arī būs kapteinis. Un visbeidzot ar visām filtrācijas nometēm viņš bija nonācis Austrālijā un kļuva par redereis īpašnieku. Un no Melburnas uz Tasmānijas salu brauca turistu kuģi, viņam piedarošie. Nu, viņš ir jau tā kā aizgājis, bet tā bija ārkārtīgi jauka, interesanta, tāda nesautīgā draudzība. Tas tikors atbrauca un nopirka vecam tētim to te mazo Volkswageniņu mašīnu. Un tad viņš atbrauca un pateica kaut to, un vienmēr bija kaut kāda zāļu tiesa ielikta konvertiņā. Es sākām domāju, cik es tur bācēju, kā tur tie večeri bija visādāk. Vai kāds atcerējās, kā tie jūrnieciņi, mēs bija meli, zinu, no slapi nomirkuši pa to jūrzi. Es tā kādreiz padomu, vai viņam kādam ienāk prātā, kā viņi tikuši pāri un kas viņi sēls. Labi, uz redzēšanos! Uz redzēšanos!